Japāna 1870. gads. Japānas imperators nolīgst amerikāni Natanu Algrenu apmācīt savu armiju lietot ugunsieročus, lai iznīcinātu samuraju karaspēku. Jau pirmajā cīņā Algrens nonāk samuraju gūstā un iepazīstas ar viņu karavadoni Katsumoto. Dzīvojot svešā zemē, kur viņa dzīvība karājas mata galā, viņš sāk izprast viņu dzīvesveidu un īpašo filosofiju. Drosme, lojalitāte un gods. Lūk vērtības, kas apvieno divas pasaules vienā, beidzamajā cīņā par brīvību. Pēdējais samurais šovakar ir Kristaps Janičēnoks. Ienaidnieka priekšā viena cilvēka sirdī guļ īsta karotāja dvēsele. Tieši Kristaps bija Vefiņa īstā karotāja dvēsele aizvadītajā LBL finālsērijā pret Ventspili. Divās pēdējās zelta spēlēs Kristapa sniegums bija ļoti daudzpusīgs. Vidēji 30,5 minūtēs viņš iezobenoja 8,5 punktus, nokaroja 6,5 atlēkošās bumbas un sadunčoja 4,5 rezultatīvas piespēles. Bet statistika nav galvenais. Svarīgāk ir viņa parādītais raksturs. Par spīti savainojumam nesautīgi palīdzēt komandai būt labākai. Uzvara ir domāta tiem, kuri ar savu darbu ir gatavi maksāt par to.